tematu veselību, ievērojot noteiktās prasības saistībā ar vīrusa COVID-19 izplatību. Roči atbraucām mēs no Rīgas uz Salaspili. Tagad ir plānā mums braukt uz Rīgas Hesu vizināties. Gar Rīgas Hesu pavizināties, tad tur vēl mums ir... Kas mums tur bija? Doles sala. Tur mums ir, jā, Doles sala. Doles salas dabas parks. Aizbrauksim tur, iespējams pavizināsimies, paskatīsimies kaut ko. Nu, ja būs laiks, tad Daugavas muzejā iebrauks. Ja nē, tad brauksim atpakaļ paēst. Uz kuriem? Hesī. Apēdīs kādu burgeru. Un tad iespējams piebrauks pie šitā, kā pie Svētā Jūra baznīcas drupa. Tur paskatīties, un tad jau gan jau, ka būs jābrauc atpakaļ uz dzelzceļa staciju. Un jārulē atpakaļ mājās, tad savādāk būs vēl, būs noguruši. Šodien tīpaši vēl baigi karstais. Ritīgs cepiens tajā vilcienā. Tā kā tā. Ja rīt būs labs laiks, tad rīt arī atbrauksim. Jā. It kā plānojam rītdien. Nu labi, rītdien būs rītdien.
Nu ko? Esam veiksmīgi tikuši mājās. Pulkstens ir 9. Jā. Nu kā te pagāja mums šitā diena? Nu traki. Sava spļuja. Nu, karoši, no rīta mēs, nu, cikos no rīta, 2-3. Nu. Mums rīta sākās ar 2-3. Mēs sataisījāmies, iesēdāmies vilcienā ar riteņiem. Mēs domājam sākt filmēt sēriju ar vilcienu pa Latviju. Braukāt. Aizbraucām uz Salaspili, viss ok. Izkrāvāmies, tagad izdomājam braukt no sākumā uz to... Nu, tur bija pilsdrupas. Nevis pilsdrupas, drupas vienkārši. Drupas, jā. Un pa promenādi. Un gribējām aizbraukt līdz... Gribējām aizbraukt līdz Daugavas muzejam. Sanāca mums aizbraukt līdz drupām. Iegājām, izmēģinājām jauno pašapkalpošanos to neste. Kā viņš saucas neste? Nu, vai es atceru. Dai, nu, karoči, neste var ieiet un pats paņemt ēdienu. Pie pašapkalpošanās tur kases samaksāt un tad iziet no tā veikaliņa ārā. Nu, un tad paēdām un tad domājām tālāk braukt uz Daugavas muzeju. Paēdām mēs pie tām drupām. Tur ļoti skaisti galdiņi. Jā, ļoti skaisti, ja nebūtu muļķa vārnas, kuras visi ir tur iztaipījušas Hesburgera šitos traukus un visu pārējo, tad plus pļavu, tā viss būtu ok. Paēdām pusdienas un tad izdomājam, nu, brauksim uz Daugavas muzeju. Aizbraucām mēs gan drīz līdz Hesam un sākās lietas. Kuram bija jāsākās 9:00 vakarā tagad. Jā, jā, kuram vajadzētu sākties tagad, bet viņš tagad... Sākās 5:30 un tagad beidzās. Nu, un aizbraucām līdz pusceļam, dabūjām griezt riņķi un pa lietu doties atpakaļ. Uz Salaspils staciju. Jā, aizbraucām uz Salaspils staciju. Nopirkām biļetes. Iesēdāmies. Aizbraucām līdz Rīgai. Un tad domājām, kā uz mangaļiem. Skatījāmies, cik bija. Mums bija 45 minūtes jāgaida vilciens līdz mangaļiem. Mēs nolēmām braukt ar riteņiem. Braukt ar riteņiem. Nu, un tad mēs braucām ar riteņiem, smuki braucām līdz... Meža parka. Līdz meža parka, un jā. Un tad es tam līdz mājās atmežu. Jā. Es biju veikta. Jā, gaismiņu pa ceļam nomira. Nu, ne nomira, bet, nu, raudāja visi ceļi. Kaini sāp, visi sāp. Visi ir slikti. Mēs visi mirsim. Nu, tik traki nebija. Jā. Iztestējām jaunos veloceliņus, izrādās... Čaka ielā ir viena labā puse nozakta, ir tikai palikus kreisā puse, tā kā pa labo pusi vairs nevar ar riteņu braukt. Izmēģinājām jaunu... Izmēģinājām Valdemāra ielas veloceliņu, baigi superīgi, visi patika, riteņiem ideāli. Kaut kā tā, tagad esam mājās, esam pārguruši un rītdien plānojam. Atkal braukt uz Salaspili. Bet bez riteņiem. Bet bez riteņiem. Aiziesim vienkārši uz botānisko dārzu. Jā. Pastaigāsimies pa botānisko dārzu. Nu, kā es ja nesāpēs, tad varbūt līdz memoriālam aiziesim. Nu, kaut kā tā dieneņa mums pagāja. Jā, bet dzelzceļam arī vajadzētu kaut ko padomāt. Riteņus dabūt vilcienā. Nu, tas tā ir. Tas tāds izaicinājums. Jā. Tas gan. Mēs sasgādējām vienu riteni. Nu, sasgādējām. Mēs? Es. Paņem man riteni savus. Labi. Bet tā viss ok. Paldies par uzmanību. Atā visiem. Atā. Atā.